bijusi ir it visā ar savu klātbūtni. Savulaik rakstīja 16. Gadsimta mistiķe Avils Terēze. It visā. Kad strādāju, ēdu, guļu, lūdzos, strīdos, viņš ir. Kā apzināti izdzīvot šo dzīvi ar viņu? Par to redzējumā vienkārši un mierīgi. Un kopā ar tevi es, māsa Meinarda. Vienkārši un mierīgi iesim mūsu ceļu, mīlēsim un iesim mūsu ceļu. Es esmu sveicināts Radio Marija klausītāji, 14 un 6 minūtes, un kā tu dzirdēji, šis ir redzījums vienkārši un mierīgi. Šeit studijā es, māsa Meinarda, un es šodien aicinu vienkārši un mierīgi pārdomāt par parasto liturģisko laiku, par tā saucamo parasto liturģisko laiku baznīcā. Kāpēc šāda tēma? Nu, raugi, parastais liturģiskais laiks, kurā šobrīd ir tas laiks, kuru mēs dzīvojam, šodien mēs tādu dzīvojam, tas ir laiks, kurš īstenojas starp, nu, piemēram, kad beidzās Ziemassvētki un vēl nav sācies gavēns, mums ir parastais liturģiskais laiks. Un arī dzen vēlāk, kad beigsies lieldienu laiks, sāksies parastais liturģiskais laiks. Un, nu, tā nav jau nekādas sacensības, bet ja mēs skatītos, nu, tīri pēc garuma, tad izrādītos, ka šis te, tā saucamais parastais liturģiskais laiks, ir baznīcas liturģijā visgarākais laiks. Bet, ja, piemēram, adventu vai gavēni mēs parasti dzīvojam, nu, gana intensīvi, tad savukārt šo te parasto liturģisko laiku, man liekas, ka brīžiem notiek tāda kā, nu, nezinu, piebremzēšana, vai arī, kas man, nu pat šajās pēdējās dienās drusku, nu, tā lika aizdomāties, ka baznīcā dzirdēju no kāda brāļa priestara, ka, nu, lūk, tagad ir tas laiks, tikko beidzās Ziemassvētku, un tagad jau gatavosimies gavēnim. Un tad manī radās tāds iekšējs jautājums, vai tiešām šis laiks pats par sevi nav svarīgs, lai to izdzīvotu, ka ir jādomā, ka mēs atkal gatavosimies jau tagad gavēnim, bet no otras puses arī tas varbūt ir tāds ļoti labs pamudinājums, lai šodien par šo te parasto liturģisko laiku parunātu. Un ņemot vērā, ka redzījuma nosaukums ir vienkārši un mierīgi, tad, protams, ļoti mierīgi, ieskatoties baznīcas vēsturē, ņemot par palīgu dažus mūsu draugus, kas jau ir debesīs, bet arī, dzen, protams, ka tu, klausītāji, esi aicināts tā kā vienmēr, tā kā parasti, esi aicināts arī, dzen, dalīties, zvanot vai rakstot šeit uz studiju. Un tas jautājums, uz kuru tu šodien varētu atbildēt, ir, kā tu izdzīvo parasto liturģisko laiku baznīcā. Un pirms mēs sākam tieši par šo parasto laiku runāt, ieskatīsimies vispirms katoliskās baznīcas katehismā jauniešiem, jeb jukatā, 185. Punktā, un tur mēs lasām, katru gadu mēs svinām dzimšanas dienu vai kāzu jubilēju, tāpat arī liturģijā gada ritumā tiek svināti kristiešiem nozīmīgākie pestīšanas vēstures notikumi. Tomēr ir būtiska atšķirība. Viss laiks ir Dieva laiks. Te es pagaidām nostupēšu citātu. Tātad būtiska atšķirība. Mēs svinām gada garumā dažādus svētkus, bet ir svarīgi apzināties, ka viss laiks ir Dieva. Neatkarīgi no tā, vai baznīcā mēs to saucam par parasto liturģisko laiku, vai mēs to saucam par gavēņu laiku, vai lieldienu laiku, vai svētā gara nonākšanas laiku, tas viss ir Dieva laiks.
Šis pats punkts citē arī dāņu filozofu Sērenu Kierkegoru, kurš savulaik rakstīja, vai nu mēs esam Dieva laikabiedri, vai arī mēs visu varam mest pie malas. Manuprāt, ārkārtīgi spēcīga doma, vai nu mēs apzināmies, ka mēs dzīvojam kopā ar Dievu viņa laikā, vai arī tad nekam jau nav jēgas. Jā, es vai tu, klausītāji, mēs varam nesaprast to, kas notiek, mums var būt grūti, mums var būt smagi, galu beigās var būt pilnmēnesis un cilvēks nevar gulēt, piemēram, vai ne, bet te pašā laikā tas ir Dieva laiks. Tas ir laiks, kurā viņš grib mani un tevi uzrunāt, pieskarties, kurā viņš gaida, kad es veltīšu viņam laiku. Atgriežamies pie jūkata 185. punkta un tālāk tur atrodam sekojošo. Dzīvojot paznīcas gadu ticībā, mēs kļūstam par Jēzus laikabiedriem, šādā veidā atvēlot viņam vietu. Viņš ienāk manā dzīvē un manā laikā ar savu dziedinošo un piedodošo klātbūtni, ar savu neizmērojamo augšām celšanās spēku. Ja es dzīvoju apzināti, izdzīvoju šo parasto liturģisko laiku, Jēzus ienāk manā dzīvē un manā laikā ar savu dziedinošo un piedodošo klātbūtni. Tātad pirmā tā lieta, ko manuprāt ir ļoti svarīga priekš sevis atcerēties, ir tas, ka šajā parastajā liturģiskajā laikā, dzīvojot Jēzus klātbūtnē, es tā ļoti konkrēti un apzināti izdzīvoju to, kā Jēzus māca, Jēzus dziedina, Jēzum ir, ko man teikt. Un viņš vienkārši ir man līdzās, viņš ir kopā ar mani. Bez šaubām, saprotiet mani pareizi, tas nenozīmē, ka viņš nav man līdzās, kā tas, kurš cieš gavēnī, kā tas, kurš nāk pie manis adventā, protams. Bet šodien tas uzsvars mums ir uz to vienkāršo dzīvi. Un atceramies tajā mūsu sarunā, kad runājām par Jēzus bērnības notikumiem un apslēptās dzīves notikumiem, mēs runājam arī par to, ka lielākā daļa Jēzus dzīves faktiski ir šāds te parastais liturģiskais laiks, par kuru nu, mēs īsti daudz nezinām. Ne? Viņš nodzīvoja lielāko daļu savas dzīves tādā apslēptībā, darot vienkāršus darbus, dzīvojot vienkārša Galilejas iedzīvotāja dzīvi. Un līdz ar to tas ir tāds labs, manuprāt, tāds labs, negluži atgādinājums, bet tāds mierinājums, patiešām mierinājums tiem, kuriem liekas, ka viņa dzīvē nekas nenotiek. Nu, man tagad ienāk prātā mamma, kura sēž šobrīd mājās ar mazu bēbi, un kurai liekas, ka dienas rit vienais otrs, un viņa ir nogurusi no tā. Man nāk prātā cilvēki, kur strādā pie datora, un kur visu laiku liekas, ka dara vienu un to pašu, raksta kaut kādus skaitļus, un var likties, kāda tam visam jēga. Vai arī šoferis, kuram ir jābrauc liela attālumi, nu, ja viņš ir kravas mašīnas šoferis, tad tur nav pat domas par tiem cilvēkiem, kuri būtu, piemēram, autobusā, vai ne? Vai arī cilvēki, kuri, piemēram, cep katru dienu tās pašas maizes vai maizītes. Jā, cilvēki, kuras lauka ielas. Dažni dažādi tādi darbi, ka var likties, nu, kas tad tur tāds? Tur taču viss ir viens un tas pats. Bet, piemēram, saule katru dienu lec savādāk. Kad es nācu šodien uz radio, debesis bija absolūti pelēkas. Es nācu caur Arkādijas parku un likās, ka viss ir tik pelēks, bet tagad es skatos šeit studijā pa logu un redzu, ka debesis ir zils un mākoņi ir balti. Burtiski nepilns pusstundas laikā viss ir mainījies. Un tas ir tāds pamudinājums, dzīvojot šo parasto laiku, savu parasto ikdienu, ievērot tās mazās lietas, kas notiek. Bet pie tām mēs arī vēl atgriezīsimies. Ja kāds vēl vēlēsies ieskatīties šajā jukata punktā, tad atgādinu, ka tas bija 185. punkts, bet mēs dosimies nedaudz tālāk, un es gribu atsaukt atmiņā, ka pirms
Nu, burtiski pirms pāris dienām mēs baznīcā liturģijā dzirdējām fragmentu no Marka evaņģēlija 6. Nodaļas, 1. līdz 6. Punkts. Un tur mēs lasījām, ka Jēzus bija aizgājis uz savu tēvu pilsētu un mācīja sinagogā. Un tad, kad viņš sāk mācīt, tad cilvēki saka, no kurienes viņš to ņēmis, kas tā par gudrību, un kā tādi brīnumi nāk no viņa rokām, vai tad viņš nav. Un tad sākas uzskaitīšana Namdaris, Marijas un Jākaba un Jāzapa un Jūdas un Sīmaņa brālis, vai tad viņa māsas nav šeit, un tie apgrēkojās pie viņa. Un ir šī Jēzus atbilde, pravietis nekur nav mazāk cienīts kā savā tēvu zemē, kā savos rados un savās mājās. Zināms teikums, ka pravietis nekur nav cienīts, ka pravietis nav cienīts savās mājās. Kāpēc es tagad aicinu tevi, klausītāji, pārdomāt šo rakstu vietu, ja vismaz mazliet tai pievērsties? Tāpēc, ka Jēzus ienāca šo cilvēku ikdienā, savas dzimtās pilsētas cilvēku ikdienā, un līdzīgi viņš ir, viņš ienāk arī manā un tavā ikdienā. Manā darbā, manā lūkšanā, manās sarunās, un ikdienu viņš meklē mani manā Nazaretē. Es nezinu, kā sauc tavu Nazareti, bet es tagad domāju, piemēram, par tiem darbiem, ko es daru ikdienā, un es jau esmu tāds pats cilvēks, kā katrs no mums. Man arī gadās apnicīgs tas, kas man ir jādara, un tad, protams, ka gribas izdomāt kaut ko interesantāku, vai ne, jo tas, kas ir ikdienas darbs, tas sāk, nu, žargonā runājot, krīst uz nerviem, vai ne. Lūk, Jēzus paziņas pilsētiņas iedzīvotāji neuztver viņu nopietni, jo, nu, viņi taču pazīst viņu, ne? Es pieļauju, ka daudziem arī no mums, ja mēs gribam kaut ko varbūt savādā, kaut ko tādu, ko mēs neesam nekad dzīvē darījuši, bet uzmanību, ko mēs tiešām esam atpazinuši, kā Dieva vadītu, kā Dieva gribētu, ko lai es daru, mēs varam sastapties ar šo. Mēs varam sastapties ar šo nostāju, jeb attieksmi pret mums, nu, ko tu te no sevis taisi, kas tu tāds esi, bet arī, man liekas, ka ļoti bieži mēs iekšēji arī dzen paši sevi šādā te veidā kritizējam un nepielaižam tam, tai dāvanai, ko Dievs mums ir iedevis, nepielaižam mūsos darboties, tāpēc, ka kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs paši sevi nokritizējam, kā šie cilvēki kritizēja Jēzu. Es, piemēram, nu labi, tagad būs antireklāma Marijas skolai, bet man tā brīžiem liekas, tur ir tik daudz cilvēku, kas tajā ir piedalījušies, bet ja, nu, man pašai tā ir bijis, ka es pajautāju kādam no tādiem pieredzējušiem dalībniekiem, kāpēc tu nelasi lekcijas, un tad ir, ai, nu, ko tad es, nu, ko tad es, ne? Lai tur jau citi, ja? Tad tas iekšējais kritiķis mūsos ir ļoti spēcīgs, vai ne? Vai arī, nu, jāaizlūdz, nu, kurš tagad aizlūgs, nu, lai tur jau priesteris vai māsas iet aizlūg, bet kāpēc? Kāpēc to nevar darīt arī, nu, ik viens no mums, tā jau nav ne grēksūdze un pat ne garīgā saruna, vienkārši lūkšana par otru, kurš tur ir līdzās, kuram šī aizlūkšana var arī vienkārši klāt būt, ne pat, kā arī diezgan bieži gadās ir nepieciešama. Un tā ir tāda ikdienišķa lieta, no kuras nevajag taisīt milzīgu ažiotāžu, manuprāt. Lūk, un vēl pēdējā doma par šo Marka evaņģēlija 6. Nodaļu, kā par mūsu ikdienišķās dzīves tādu piemēru, varbūt, ka padomāsim par to, ka ikdiena esot ar Jēzu, dzīvojot pēdiņās, to parasto dzīvi ar viņu, es varu pierast. Es varu pierast pie tā, ka Jēzus ir, es varu pierast pie tā, ka es tien dienā no rīta ar viņu sasveicinos, pusdienas laikā palūdzos kopā Radio Mariju, tur kaut kāds lūkšanas, tur rožu kroni, paklausos svēto misi, un es pierodu pie tā, ka viņš ir.
No vienas puses tas ir labi, bet no otras puses tas var tā kā turpināties ar to, ka es arī īpaši neko no viņa vairs negaidu. Nu, labi, nu es zinu, ka viņš ir nu un. Ko tas neienes manā dzīvē? Ko ienes manī šī apziņa, ka viņš ir? Un godīgi tāpat tiešām ar katru no mums var notikt. Un tāpēc tāds kontrola jautājums šajā mirklī, kādas ir manas ikdienas sarunas ar viņu? Kas dzimst manī tajā brīdī, kad es padomāju, ka jā, Jēzus dzīvo kopā ar mani tajā manā parastajā ikdienišķajā dzīvē? Manā parastajā laikā. Bet tagad jautājums, vai, nu jā, vai tas laiks tiešām ir tik parasts, ne? Ir tādi divi skaisti svešvārdi, ar kuriem apzīmē laiku, Hronos un Kairos. Hronos, no kurā ir radies vārds vēlāk, chronoloģija, vai ne? Laiks kā realitāte, kā zinām realitāte, tāds mērs laika asī, kuru nomērīt, un to mēdz izmantot arī, lai mūsu cilvēku laiku īsāku vai garāku apzīmētu. Gan mirkli, gan mūžību. Tā, mums ir kāds zvanītājs. Lūdzu, kalo? Es gribētu apsveikumu aizsūtīt savai māsīciņai Irēnītei. Jūs varat mazlietiņu vēlāk piezvanīt šobrīd jūs ēterā tikāt, ja? Labi? Es varu. Labi, jā, paldies. Paldies. Jā, mēs noteikti Irēnu apsveiksim tad, kad būs apsveikuma raidījums, bet nu, šajā brīdī turpināsim par laiku. Tātad Hronos kā tas apzīmējums gan mirklim, gan mūžībai. Un savukārt šis otrs apzīmējums, lai piedod man tagad arhibīskaps ar visu cieņu, bet tas ir pirmā persona, kas man nāk prātā, kad es izsaku šo vārdu Kairos, jo nu, tādā manā atmiņā viņš ir garīdznieks, kurš nu, vismaz manā pieredzē ir visbiežāk šo vārdu arī uzrunās lietojas Kairos, tātad šis žēlastības laiks. Arī, šis vārds arī apzīmē laiku, bet akcents ir nevis uz laika merīšanu, bet uz to, kas notiek. Uz žēlastību laiku, uz nemitīgi jaunām iespējām. Un šodien, šajā mirklī, šai dienai, šai mirklim, šis konkrētais mirklis ir žēlastības laiks. Vai esi šodien domājis par to, ka šī diena, šis mirklis ir žēlastības brīdis, tavs Kairos šis brīdis? Kāpēc es to tā uzsveru? Tāpēc, ka šī brīža tāda kāds ir. 7. februārī 2023. gadā, 14.23. tāda vairs nebūs. Tas ir vienīgais. Šis konkrētais brīdis, šī konkrētā stunda. Jānis Klīdzējs savukārt rakstīja, savu laiku rakstīja, katram cilvēkam ir tikai vienas pašas dzīves laiks. Jo ātrāk kāds atrod to vietu, no kuras viņš var sākt mazliet priecāties par savu dzīvi, jo tam vairāk tiek no visa tā, ko viņš no dzīves vēlējies. Tikai viens šis te dzīves laiks. Savukārt tāds zināms teologu aprindās autors ar uzvārdu Bubers raksta, ka Dievs mīt tur, kur cilvēks viņu ielaiž. Tāds ir galējais mērķis, bet ielaist varam tikai tur, kur patiešām esam, kur paši dzīvojam, mūsu patiesajā dzīvē. Tātad Dievs var ienākt tur, kur mēs viņu ielaižam. Es jau esmu nevienreiz teikusi, ka Dievs nav vardarbīgs un viņš nelaužas, nesit ar kāju ārā mūsu sirds durvis, viņš ieiet tikai tur,
kur viņu ielaiž. Viņš iet tika iekšā tikai tur, kur viņš tiek ielaists. Ne? Un tāpēc pirmkārt jau pārdomājot šo Bubera rakstīju to vai sacīju to, būtu vērts padomāt, vai tu esi, vai es esmu tur, kur es esmu fiziski. Vai patiešām es dzīvoju to konkrēto darbu, vai es dzīvoju to konkrēto laiku, vai es dzīvoju savu konkrēto vecumu, jo, nu, piekritīs taču klausītāji, ka ļoti bieži mēs vai nu pārlecam pāri uz nākotni, domājam, kā būs, pārdzīvojam, uztraucamies un tam līdzīgi, vai arī iestrēkstam pagātnē un atgriežamies pie kaut kādām lietām, kas mūs ir sāpinājušas, vai arī kuras mūs, ar kurām mēs paši neesam apmierināti, vai arī, teiksim, pārdzīvojam to, ko neesam paspējuši izdarīt, bet tas mirklis, kurā mēs dzīvojam šeit un tagad, šī šodiena, šis parastais, tā saucamais parastais laiks, viņš paliek tā kā neizdzīvots. Ne? Vismaz tā, man šķiet, ka tā ļoti bieži ir. Ne? Un kā tādi piemēri, mums patiešām var būt cilvēki, un ne tikai svēti, iespējams, ka arī jūsu vai tavā klausītāja paziņa lokā ir cilvēki, kas patiešām, tu skaties uz viņu un domā, lūk, ir cilvēks, kas patiesi pilnībā izdzīvo savu dzīvi. Ja viņš izdzīvo to, kas viņš ir, ja viņam sāp, tad viņam sāp, ja viņš priecājas, viņš priecājas, ir maz tādu pustoņu, varbūt, ka brīžiem tas, tāds cilvēks var krist uz nerviem, žargonā runājot, bet te pašā laikā tu redzi, ka viņš konkrēti dzīvo šo konkrēto mirkli. Šis brīdis. Pie šī pavadienā mēs vēl pēc mirklīša atgriezīsimies, bet pirms aiziet pauzītē, pirms klausīties dziesmu, es gribu jums atstāt, tev klausītāji atstāt Karla Rānera vienu teikumu. Pie tā teikuma atgriezīsimies arī pēc dziesmas. Tātad Karls Rāners, tas ir 20. Gadsimta teologs, katoļu priesteris, jezuīts no Vācijas. Viens no ietekmīgākiem 20. Gadsimta teologiem, viņam bija nozīmīga loma Vatikāna otrā koncila sagatavošanā un norisē, un līdzīgi kā Kongārs, Ratzingers vai Lubaks mēģināja aktuālās cilvēku ikdienas vajadzības saistīt ar kristīgo ticību. Tad tāds ļoti, tāda ļoti, ļoti spēcīga 20. Gadsimta teologa paraugs. Un viņš savulaik rakstīja, ikdiena ir kā savdabīgs tests, ticības dziļuma un autentiskuma pārbaudei. Ikdiena var padarīt cilvēku sīkumainu, ikdienišķu, bet var arī, kā nekas cits, atbrīvot viņu no viņa paša. Tātad, Karls Rāners mums raksta, ka ikdiena ir tāds labs tests, lai pārbaudītu, cik dziļa, cik autentiska ir mana un tava ticība. Ko tas nozīmē? Tad uzreiz mums būtu jājautā, ko tad tas nozīmē, ka es vispār ticu, ne? Un tad tas būtu jāsaslēdz, manuprāt, kopā ar, es atvainojos, būtu jāsaslēdz kopā ar tiem ikdienas darbiem, kurus es daru. Vai arī ar attiecībām ar cilvēkiem, ja? Piemēram, ir kāds klients, ar kuru ir grūti atrast kopīgu valodu, kur grūti ir uzklausīt, kuru, ar kuru nevar atrast kaut kādu kopēju vilni, uz kura varētu ar viņu sarunāties. Un tad tā mana attieksme pret viņu ļoti parāda to manu ticības briedumu, manu ticības dziļumu. Nu, tā ir tāda pirmā doma, kas man ienāca prātā, kā šī mana ticība un ticības dziļums un autentiskums varētu atklāties manā ikdienā. Tātad vēlreiz Rānera divi teikumi un dziesma, kuras laikā mēs varam mazliet par tiem pārdomāt. Ikdiena kā savdabīgs tests ticības dziļuma un autentiskuma pārbaudei. Ikdiena var padarīt cilvēku sīkumainu ikdienišķu, bet var arī kā nekas cits atbrīvot viņu
no sevis paša. Hey lonely, hey sad eyes, hey you who need some sunshine. All you gotta do is open up the blinds. Hey worry, hey heartache, help is not that far away, yeah. Just open up your eyes. He'll be there every time. When you're all out of heart and out of rope, and you don't really know which way to go, come on, come on, run to Jesus. If you're lost and you don't know where to start, it don't really matter where you are, come on, come on, come on, yeah, run to Jesus, run to Jesus. You know that your story starts and ends with mercy, and it's waiting in his arms. 'Cause he knows what you're feeling, so don't just stop believing. He's got you right where you belong. So when you're all out of heart and out of hope, and you don't really know which way to go, come on, come on, run to Jesus. If you're lost and you don't know where to start, it don't really matter where you are, come on, come on, come on, yeah, run to Jesus, run to Jesus. When you reach the end of every road and you're a million miles from home, that's when you run, run to Jesus. When the clouds are covered up the sun and your strength is all but gone, that's when you run, that's when. Šeit studijā Radio Marija Latvija māsa Meinarda, un šis ir redzījums vienkārši un mierīgi. Šodien runājam par tā saucamo parasto liturģisko laiku baznīcā, bet drīzāk tā mēģinam paskatīties, ko šis laiks nozīmē katram no mums, ko tas var nozīmēt katram no mums, un arī zem par to, kā šo laiku tā pilnīgāk un auglīgāk priekš sevis izdzīvot. Tieši par šo runāsim tagad otrajā redzījuma daļā. Un, protams, tāpat kā katru otrdienu un tā kā lielākajā daļā mūsu redzījuma, arī tevi, klausītāji, aicinu piedalīties, padalīties, uzrakstīt vai piezvanīt, padaloties ar to, kā tu izdzīvo šo parasto liturģisko laiku, ko tev nozīmē šis parastais laiks, kad mēs dzirdām baznīcā par to, kā Jēzus māca, kā dziedina, ko viņš dara, ko mēs par viņu uzzinām no šīs viņa sludināšanas laika dzīves, un to tu var darīt rakstot izziņu uz tālruņa numuru 2 6 6 7 7 2 7 2. Šis pats numurs būs arī WhatsApp ziņām, vai arī piezvanot šeit uz studiju 6 7 9 6 9 1 3 1.
pirms pauzes, pirms dziesmas, es lasēju kādus divus teikumus no Karla Rānera tekstiem, un tagad arī mazlietiņi turpināsim par šo, un pēc tam tad par šī laika izdzīvošanu. Rāners raksta, sirds kā stallis, kā kūts ir pilna ar visvisādām drazām. Rūpēm, skepticismu, izmisumu, rūktumu, fiasko. Cilvēks pats savas ierobežotības, pārmīšanas, nabadzības ierobežots. Evaņģēliskais aicinājums uz pilnību, uz radikālismu attiecas tieši uz šiem vienkāršajiem ikdienas pienākumiem, kurus mēs veicam, kurus mēs īstenojam. Lūk, šis lielais 20. Gadsimta teologs raksta tieši to pašu, ko mēs pirms mirkļa mēģinājām tādiem vienkāršākiem vārdiem izteikt. Mana sirds, mana ikdiena var būt pilna ar dažādām negatīvām, manuprāt, lietām, ar kurām es pati neesmu apmierināts, kuras mani mulsina, kuras man nepatīk, kuras man kaitina. Ne? Bet tieši šajā te manā ierobežotībā, manā nabadzībā es esmu aicināts ieraudzīt viņa, Dieva, viņa mūžīgā ķēniņa klātbūtni. Rāners raksta, pati ikdienišķo lietu vienkāršība ir mūžīgā brīnuma, klusējošā Dieva noslēpuma un viņa klātbūtnes mājoklis. Mana ikdienišķā dzīve ir Dieva mājoklis. Tas var skanēt eksaltēti, bet tā ir tā realitāte, kuru pieņemot, kuru mēģinot izdzīvot. Tīpaši tād, kad liekas, nu atkal, ne? Kāpēc tā? Kāpēc es atkal tā rīkojos, tā izdarīju? Protams, tas, nu, ir jāizsāp, ir jāizsāp savas sāpes, savas kļūdes, savas vājības, bet varbūt, ka ir jāmācās arī dzen paralēli tam atcerēties, ka viss šis te manu ikdienišķo lietu komplekts netraucē mūžīgajam brīnumam, klusējošajam Dievam mājot pie manis, ar mani. Un pēdējā doma no Rānera viņš raksta, bēgot no ikdienas, es bēgu no Dieva. Ne? Es vakardien, kad šo pārlasīju, šo Rānera tekstu, es domāju, nu jā, cik tas ir nu, reizē vienkārši un sarežģīti, ne? Jo bēgšana no ikdienas tā jau nav tāda fiziska trenēšanās vai kaut kāds sprints vai dažiem varbūt pat maratons, ka nemitīgi es bēgu no tā, kas ir manā ikdienā, ne? Tā vietā, lai to izdzīvot, vienkārši bēgu no tā projām, nu nē, ne? Bet ļoti bieži jau mēs to absolūti neapzināti izdarām. Un tur katram no mums pašam vai pašai ir jāmeklē tie veidi, jeb tie savi mehānismi, ar kādiem mēs izvairamies no ikdienas, no tā, kas patiešām notiek izdzīvošanas. Es teicu šīs mūsu šīs dienas sarunas sākumā, ka šodien izmantosim dažus mūsu debesu draugus. Viens no tiem bija Karls Rāners, bet otrs, ar kuru es vēlētos jūs iepazīstināt, ir Vilfrīds Stinesens, tas ir Beļģu karmelīts, tiesa viņš ir dzimis Beļģijā, Baskai karmelīts, filozofijas doktors, bet kopš 1967. Gada līdz savai aiziešanai mūžībā 2000. Gados viņš dzīvoja Zviedrijā. Un tieši šajā te zemē, Skandināvijas zemē, viņš tiešām bija pazīstams kā rekolekciju vadītājs, kā klusās lūkšanas skolotājs, bet arī dzen kā cilvēks, kurš daudz runāja par tā saucamo laika teoloģiju, ja par laika izdzīvošanu, par šī konkrētā mirkļa izdzīvošanu.
Un viņš ļoti bieži arī dzen akcentēja to, ko es pirmī citēju no Bubera, ka kairos, jeb šis žālstības laiks ir tagad. Šis konkrētais mirklis, un atkal atkārtojoties, konkrētais mirklis, kura vairs nebūs, ir tikai šis konkrētais brīdis. Kāpēc šis konkrētais brīdis ir būtisks? Tāpēc, ka viņš pirmkārt jau ir neatkārtojams. To es arī sacīju. Viņš ir neatkārtojams, tāda vairs nebūs. Jā, var sāpēt, jā, var būt grūti, jā, bet varbūt arī prieks. Varbūt arī skaistas debesis, varbūt brīnišķīgs cilvēks līdzās, ar kur var pat nerunāt. Varbūt nogurums, bet varbūt arī šajā nogurumā liels apmierinājums, prieks par to, kas ir izdarīts. Ļoti dažādi var būt tie konkrētie brīži, un tas ir tas brīdis, kurš tagad ir jāizdzīvo. Un tagad es tā arī uzreiz domāju, saslēdzot to ar baznīcu, ar mūsu to veidu, kā mēs izpaužam savu garīgo dzīvi tieši šajā liturģiskajā jomā, tas ir arī tas brīdis, kad es esmu baznīcā. Tā vietā, lai, tā kā es, piemēram, pētu, kādas ir puķis, vai arī niknojos uz priesteri, kurš runā par lēnu, vai par ātru, vai par garu, vai par īsu, vai ne, tā vietā vienkārši izdzīvot šo konkrēto mirkli, kurš mums ir. Kurš man ir dots. O, izrādās, ka šodien tomēr nerunāju tikai studijai, bet raksta mums arī Signe. Signe raksta, ikdienā piesauc kungu Jēzu. Kungs Jēzu Kristu dzīvā dievdās apžēlojies par mani. Jēzu, Jēzu, Jēzu. Pateicos Dievam par visām saņemtajām dāvanām. Apavi, drēbes, saule, sniegs. Pierakstu dienas grāmatā Dieva darbus savā ikdienā. Citiem uzrakstu izziņu par Dieva dāvanām darbiem manā ikdienā. Paldies, Signe! Es arī te vēlos piebilst pie šīs ziņas. Ir tas, nu mani personīgi Signe uzrunāja tieši šī pēdējā doma par to, ka tu uzraksti citiem par Dieva dāvanām vai darbiem. Ziniet, man līdz nesnam laikam arī tā bija, kas tiešām rakstīju, un tad man kaut kādā mirkli ienāca tāda doma prātā, kāpēc es to daru? Man ļoti gribas padalīties, man gribas pastāstīt par to, ko Dievs ir izdarījis, bet tad es kaut kādā mirklī saprotu, ka, nu, vai tiešām tos cilvēkus vai tiem cilvēkiem vispār interesē tas, ko es rakstu. Un pārdomājot šo lietu, es sapratu, ka patiesībā mani vairāk uztrauc tas, ko viņi padomās, nevis tas, ka es jau esmu uzrakstījis to, ko Dievs ir darījis. Ja? Tāpēc nepārstāju Signe rakstīt, slavēt Dievu, stāstot citiem par to, ko viņš tavā dzīvē ir darījis un nu, faktiski ar to liecinot par viņa lielajiem darbiem arī šajā parastajā laikā, it kā parastajā laikā. Paldies Signei, arī citas, ceru, ka vēl kāds viņai pievienosies, pastāstot par savu parasto laiku. Vēl šis konkrētais brīdis ir arī dzen mūžības piepildīts. Jo, ja jau Dievs ir mūžīgs, tad tas mirklis, kurā mēs dzīvojam, ir arī viņa klātbūtnes brīdis. Tāpēc viņš arī dzen ir svarīgs. Nākamā lieta, kas vēl ir būtiski, ir tā, ka man ir jābūt pilnīgi klātesošam, man jāmācās būt pilnīgi klātesošam šajā konkrētajā brīdī. Piemēram, skatoties uz debesīm vai skatoties uz to, kas notiek man apkārt. Tā mums ir kāds zonītājs. Lūdzu. Labdien. Sveicināt. Es gribētu sveicienu nosūtīt savai māsīcai. Jūs varat piesunīt mazlietiņu vēlāk, lūdzu. Jūs trāpījāties šobrīd uz tiešraidi. Ah, es atvainojos. Okay. Nav nekas viss kārtībā. Paldies. Mums laikam būs jāpārveido redījums par apsveikumu redījumu.
un jāsveic cilvēki šajā parastajā laikā ar to, kas šodien ir noticis. Tātad pilnīgi būt klātesošam tajā, kas notiek. Tas ļoti sasaucās ar to, ko es jau pirmīt sacīju, ko mēs jau mēģinājām pārdomāt, bet tas ir svarīgi apzināties, ka ja es esmu pilnīgi klātesošs tajā, es piedzīvoju arī to, ka tā kā Isai raksta 43. Nodaļā 19. Punktā, ka es visu daru jaunu. Es daru jaunu šo konkrēto mirkli. Un tas, ka es pirms 10 minūtēm ar kādu tur sastrīdējos vai kādu neuzklausīju vai kādam, nezinu, tur nodarīju pāri vai arī kāds man nodarīja pāri, jā, tas ir konkrēta lieta, tas ir konkrēts fakts, bet Dievs dara visu jaunu. Tas nenozīmē, ka nav būtiski tas, kas notiek ar mani, tieši otrādi. Tas parāda, ka visam ir nozīme, ka viss ir svarīgi. Ne? Bet tai pašā laikā Dievam ir arī spēks to, kas ir sāpīgs, to, kas ir neizprotams, pārveidot. Un viņš var ļoti vienkāršos veidos, priekš viņa vienkāršos veidos, vienkāršā veidā ienākt katra cilvēka un arī manā un tavā dzīvē un ikdienā. Es gribu ar tevi, klausītāji, padalīties ar kādu stāstu. Tas ir stāsts no dzīves, es to neizdomāju, tā ir kādu priestara liecība. Ieklausīsimies tajā. Daudz viet pasaulē dievnamu durvis ir vienmēr atvērtas. Un tas nav tikai tāpēc, lai graznās celtas apmeklētu turisti, bet pamatā tādēļ, lai cilvēki varētu pielūgt Dievu jebkurā brīdī, kad viņi šādu vajadzību jūtu. Kāds priesteris dienas vidū ienācis savā draudzes baznīcā, pamanīja kādu vecu vīru, kurš bija ģērbies diezgan nodilušā apģērbā neskūtiem vaigiem. Viņš piegāja pie altāra, nometās ceļos, bet jau pēc īsa brīža piecēlās un steidzīgiem soļiem devās prom. Dienu pēc dienas priesteris vienā un tajā pašā laikā šo vīru baznīcā pamanīja. Viņam tas jau sāka likties aizdomīgi, varbūt viņš te kaut ko grib nozakt, un tāpēc nākamajā dienā viņš veco vīru uzrunāja. Vīrs stāstīja priesterim, ka dabūjis darbu attālajā fabrikā. Pusdienas laiks esot tikai pusstundu garš, tāpēc viņš nevarot ilgi baznīcā kavēties. Un tad viņš stāstīja priesterim. Es jau nemaz tā īsti nemāku lūgt. Gribu tikai sacīt, kungs Jēzu, esmu tik priecīgs, kopš tevi sastapu, un tu man atbrīvoji no grēkiem. Par tevi es domāju katru dienu. Pieņem šo manu lūkšanu, tenu es esmu tavā priekšā, lai pateiktos. Šodien. Vīrs atvadījās no mācītāja un aizsteidzās uz darbu. Priesteris pēc sarunas noslīga altāra priekšā un tik sirsnīgi lūdz Dievu, ka asaras sāka plūst pa vaigiem. Vārdu pa vārdam viņš atkārtoja vecā vīra sacīto. Kungs Jēzu, esmu tik priecīgs kopš tevi sastapu un tu man atbrīvoji no grēkiem. Patiesībā jau es nemaz neprotu tā īsti tev lūgt, bet domāju par tevi katru dienu. Pieņem šo manu lūkšanu, tenu es esmu tavā priekšā tikai, lai pateiktos. Šodien. Pēc kādām nedēļām priesteris pamanīja, ka vecā vīra vairs nav baznīcā. Kad viņš apjautājas fabrikā, uzzināja, ka viņš esot saslimis un ievietots slimnīcā. Tur savukārt visi par veco vīru brīnījās. Slimnieku neviens neapmeklējot, viņam neviens nenesot, ne augļus, ne ziedus, bet viņš esot tik laipns, priecīgs un iedvešot visiem mieru, stāstījušas māsiņas. Priesteris apsēdās uz vecā vīra gultas malas un apvaicājās par veselību. Paldies, man klājas labi, viņš sacīja. Māsiņas nogurušas un viņas jau nezina, ka katru dienu ap pusdienas laiku pie manis atnāk Jēzus. Apsēžas uz gultas malas, saņem man roku un saka, esmu tik priecīgs, kopš tevi sastapu, un varēju atbrīvot no grēkiem.
Patiesībā es esmu tik priecīgs par tavu lūkšanu un domāju par tevi katru dienu. Te nu es esmu kopā ar tevi tikai, lai pateiktos. Šodien. Šodien. Tur, kur tu esi, varbūt tev ir iespēja aiziet uz baznīcu, varbūt tev ir iespēja aiziet uz adorācijas kapelu, ja tu dzīvo Rīgā vai Madonā, varbūt tev ir iespēja pateikt Dievam kaut ko līdzīgu kā šis vecais vīrs, vai arī uzrunāt viņu ar saviem vārdiem. Tas nav tik būtiski, bet būtiski ir tas, ka viņam šī mana konkrētā klātbūtne nav vienaldzīga. Tas ir tik vienkārši apsēsties un pabūt kopā ar viņu. Arī tad, kad darbs dzen darbu, arī tad, kad ir daudzas lietas darāmas un viņas ir svarīgākas viena par otru, bet varbūt īpaši tad. Varbūt īpaši tad ir svarīgi apsaisties un atcerēties par viņa klātbūtni. Tā kā mēs dzirdējām šīs dienas sarunas sākumā Kirkegora teikumu, vai nu mēs esam Dieva laika biedri, vai arī varam visu mest pie malas. Pirms atvados, vēlos gan sev, gan tev, klausītāji, atgādināt, pajautāt, likt aizdomāties par to, kā tad nu ir ar to ikdienas patiešām izdzīvošanu, ar žēlastības laika piedzīvošanu, ar izpratni par to, ka katrs mirklis, katra situācija, katrs cilvēks, ko es sastopu, katra saruna, nav tāpat viena. Es neesmu sastapusi savas dzīves laikā šeit uz zemes svēto māti Terēzi no Kalkutas, bet viena no tām lietām, ko es vienmēr atceros, kad ieraugu fotogrāfiju ar šo svēto klostermāsu, viņas laika biedru tādu liecību. Viņa teica, ka tu ar Terēzi runāji, tad bija tāda sajūta, ka tu esi vienīgais cilvēks šajā pasaulē. Viņa, kura tiešām tik daudzas lietas darīja, ar tik daudziem cilvēkiem tikās, tik daudz palīdzēja, viņa prata būt šajā konkrētajā mirklī priekš šī konkrētā cilvēka. Tāds ir mans novēlējums, beidzot šīs dienas vienkāršo un mierīgo sarunu par tā saucamo parasto laiku. Izdzīvot katru mirkli un katru cilvēku, katru situāciju piedzīvot kā vienīgo tajā mirklī, kad tas notiek. Lai tev jauka Dieva klātbūtnes piepildīta pēcpusdiena un es ceru, ka uz tikšanos pēc nedēļas. Dievs ir it visā ar savu klātbūtni, savulaik rakstīja 16. Gadsimta mistiķe Avils Terēze. It visā, kad strādāju, ēdu, guļu, lūdzos, strīdos, viņš ir. Kā apzināti izdzīvot šo dzīvi ar viņu? Par to redījumā vienkārši un mierīgi. Un kopā ar tevi es, māsa Meinarda. Vienkārši un mierīgi iesim mūsu ceļu, mīlēsim un iesim mūsu ceļu.